Labdien! Mani sauc Arstūrs, un es pārstāvu uzņēmu Havels Silvānija Baltijas valstīs. Havels Silvānija ir viens no vadošajiem spūdžu un gaismakļu ražotājiem pasaulē vairāk nekā 100 gadu pieredze. Ne visi zina, bet tieši Silvānija radījusi tādas produktus kā pasaulē pirmo MR16 spūdzu vai GAU 5,3 ar aizsardz stiklu par UV izstarojumu. GAU 10 cokolu, uz kuru bāzi tieši vēl šodien ir ražots gan LED halogēnu spūdzu, gan arī standārti. Kā arī 2011. Gadā tika izgudrota alternatīva GAU 1050 W halogēnu spuldzei ar 350 lumeniem, kas ir identisks retrofits. Bet es vairāk atnācu uzrunāt šeit par vēsturi, bet stāsts ir pavisam cits. Ja kādam interesē informācija, viņi visi pieejam internetā. Es ieradosu runāt par tādu tēmu, kā apgaismojums vai tikai LED. Ja? Es ļoti ceru, ka kolēģi vidū neradīsies pārāk asvārdu pārmaiņas, pēc manas uzstāšanās, kas tieši pretēji mēģina pārliecināt, ka tikai vienīgi LED tehnoloģijas ir nāk, ka vajag šodien, tagad, jā, tur un tā tālāk. Piekrīt, jā, LED tehnoloģijas apgaismojuma ziņā ir nākotne. Bet vai tā ir tik tū, ka jāskrien pa galu, pa kaklu un jāķer, kamēr vēl ir? Nezinu. Man kā uzņēmu pārstāvs no Silvānijas pārsteidza, ka tagad pēdējā laikā tik daudz ir spiest uz visu to LED un ir bišķi piemirsts nolikts otrajā plānā luminescents apgaismojuma iespējas, to pašu efektīvu K500T5, kas ir
nākošā tehnoloģija pēc T8, kas tā standarta dienas gaismas. Un sākumā, tad, kas tad ir T5 luminescences spuldze? Šeit viņa man ir arī kā paraugs. Tā ir dienas gaismas 14, 21 un 35 vats spuldze. Viņa nāk, kas ir tieši aizvietojama uz 18, 36 un 58 vats spuldzēm. Nāk viņas arī ar palielināto jaudu, kas ir 24, 39, 49, 54 un 80 vati. Ja. Bet tas ir atkarīgs no katra uzņēmuma specifikām, piesim, ja nepieciešams apgaismam ziņā sasniegt kādas līmenis, bet populārākās ir 14, 21 un 35 vati. Varbūt kāds zina, kā strādā luminescences spuldzes? Nezinu. Jā, nu es... Nu, es varu pateikt, luminescences spuldze strādā ionizējot dzīvsudraba tvaikus. Stikla mēģinē, ka šī gadījumā ir pats spuldze. Ja. Kā rezultātā elektrona sāk izstarot ultravioletro starojumu fotons. Ultravioletā gaisma tiek pārvērstams redzamajā gaismā, izmantojot fosforu pārklājumu, kas iekšā, tas balts. Kā rezultātā šie ultravioletiem starojumam, saskarjoties ar to fosforu pārklājumu, mēs iegūstam to vienmērīgo balto starojumu. Viņš sāk starot to gaismu, tas, kā viņa strādā. Ja, šeit ir dzīvsudrabs. Jā, viņas ir jāutilizē pēc lietošanas, bet attīstoties tehnoloģijām, salīdzinot ar T8 spuldzēm kaitīgo vielu, šeit ir vismaz aptuveni uz 40% mazāk nekā esošajās, piemēram, T8 spuldzēs, kas ir 18,36,58 vati. Pati T spuldze diametrē mazāk un ar cokolu G5, ja? Tadējādi neļaujot veikt tiešo nomaiņu. Ir pieejami iegādāties arī tā saucamos T5 pārveidotājs, ja viņi ir bijuši vienu laiku, tur man arī pāris paraugi no viņiem, te kā viņi izskatās, ja kādam pēc tam tas šāds ieliekās spuldze iekšā, viņš iemontējās, ja bija arī vēl šādu uzliekās uz galiem, un tad ieliec, un it kā visi kārtībā, bet mēs kā no ražotāja puses ražojot spuldzes, mēs neiesakām šādas izmantot, jo tur iekšā ir elektronika pārstrā, viņi visi ražoti nāk no Ķīnas. Kas tur ir iekšā, mēs nezinām, kā tas iedarbojas uz pašu spuldzes kalpošanas laiku. Tas to pa lielam nevar nokontrolēt. Ja? Tāpēc, pieņemsim, lietojot tos, tas ir jūsu risks. Ja? Protams, ja jums ir vēlēšanās, jūs to varat darīt. Bet kā ilgtermiņā tas ietekmēs spuldzes mūžu, un plus arī viņa vizuāli izskatās nepievilcīgi. Bet ņemot vērā to, ka T5 pati tehnoloģijas spuldzes un gaismekļi, viņi nav dārgi. Ja? Tā paša salīdzinot ar LED vai salīdzinot ar esošajiem T8 gaismekļiem, tāpēc mēs no savas puses ieteiktu, lai ietaupītu jūsu laiku, naudu un nervus, iegādāties jaunas gaismekļus. Ja? Arī uzstādot šos te pārveidotājus, jāveic modifikācijas gaismeklī. Tieši tāpat arī kā LED spuldzēm, pieņemsim, ja jūs mēģināt ielikt T8 LED spuldzi esošajā gaismeklī, tur 600x600 panelī, tur jāpārslēdz tie barošanas bloki vai vispār viņi jāatvieno, jāpārveido ķēde tajā gaismeklī, nu jāiejaucās iekšā. Ja? Nu, tas ir papildus darbs, tās ir papildus izmaksas. Silvānija piedāvā T5 gaismeklis komplektējā ar spuldēm sākot no 35 eiro, ja? Kur pretim arī LED gaismekļa 600x600 panels viņa jau sākot no 60 eiro. Ja? Tas atkarīgs. Tad pa lielam attiecība ir divreiz lētāka, kur fakta ziņā pieņemsim apgaismojumu līmeni var iegūt tādu pašu. Plus arī tās apgaismojums ir vadāms. Viņu var kontrolēt, var dimēt. Iespējas ir neierobežotas. Šeit arī ir uzlikti pāris paneļi, kur jūs redzat, pieņemsim aiz jums, tie T5 paneļi, kas ir, viņi arī ir uzstādīti no Silvānijas, tā ir Ranas līnija, ja? Tie 3x14 vati, kuri izstrādāti arī speciāli tie optikas, kad viņi neveic izstarojumu sāniem, bet tieši liek to gaismu tur, kur viņi nepieciešami, pieņemsim. Ja jūs stāvētu un skatīties no sāniem, pieņemsim, tad pa lielam tā gaisma nespīd. Acīs, jā. Viņa tieši tēmā tur, kur viņai jābūt. Arī turpinājumā vēl es bišķi arī pievērsies pie tehniskajiem parametriem un efektivitātes parametriem starp T8, T5 un LED spuldzēm un gaismekļiem. Ja raugās uz kopējo fonu, nu, uz kopējo skatu, jā, LED apgaismojums patiešām vatu ziņā, viņš ir nepārspējams, viņš ir pa priekš ietaupījums tur ir. Jā. Bet ja skatās uz kopējā plāna,
ja skatās, ņemot vērā efektivitātes attiecību pret izmaksām un kalpošanas laiku, tad T5 tehnoloģija šodien ir izdevīgāka nekā, piņemsim, pārējot uz LED. Protams, tā ir jūsu brīva izvēle. Es jums nelieku likt tagad T5, ja es gribu LED, no, mēs to nemēģinu, tā kā jūs pārliecināt, bet tā ir katra brīva izvēle. Tikts veids arī pētījums, kur tik secināts, ka nomainot T8 apgaismojumu uz T5, vidējās ilgtermiņa izmaksas sastāda aptuveni no 3 līdz 5 eiro uz 1000 lumeniem, kur ieviešot analogu LED tehnoloģiju šodien, ja, izmaksas pieaug līdz pat 70 eiro uz 1000 lumeniem. Tā kā tā ir tā ilgtermiņa skats, kur var izvērtēt, pieņemsim, ar ko rēķināties ar izmaksām. Jā, tas ir, es varu iedot link, tur bija pilnīgi veikts, tur bija arī institūtu Anglijā, tur bija veikta pilnīgā tā izpēta, bet es tā vairāk no sevis, man ir T5 panels. arī ilga mūža kalpošanas laikā T5 spūdes, viņi ļoti tūs stāv arī ledam. Tagad pieņemsim Silvānijas, jā, standartā viņas nāk 24 tūkstoši stundas. Jā. Atkarība arī no pielietojuma, kur viņas ielikt iekšā, kādas temperatūras iekšā, jā, viss, bet no vidēji no 20 līdz 30 tūkstošu stundām kalpo T5 spuldzes, kur attiecīgi LEDs no 30 līdz 50. Jā. Viena LEDs spuldze maksā 11 eiro, viena T5 spuldze maksā 3 eiro. Jā. Tā kā jūs varat izvērtēt. Tāpat garantija 2 gadi. Nāk standarta garantija uz viņām 2 gadi, ja. LED spuldzēm no 2 līdz 5 gadi, izņēmumos 7 gadi. Bet ņemot vērā, ja nezināms, neizcelsmes ir ievas spuldz, kurām arī pārsvarā arī nāk dot te 2 gadus. Ja. Viena priekšrocība arī ir T5 spuldzēm, kad viņas nāk daudz vairākos spektros. Viņas nāk ar krāsu atveids indeksu, kad runāja gan 80 un 90. Ja? Un, ja pieņemsim, jūsu uzņēmumiem ir kaut kāds specifiski ražošanas un, pieņemsim, nepieciešami tie gaismas līmeņi, ja? Tas krāsa atveids indeks, kas tas ir? Tas ir pa lielam, tas, cik tā izstarotā gaisma atbilst dabiskai dabīgai gaismai, kas ir ārā. Ja? Krāsa atveids indeks 80, tas ir pārsvarā, nu, pārsvarā tiek izmantots arī lielākai daļai ledu. Biroja telpās viss, bet, ja nepieciešams specifiski tipogrāfijā vai, pieņemsim, jāizceļ kaut kādu priekšmetu, tas atdarina, tas krāsa indeks, jo augstāks krāsa indeks, jo viņš dod to patiesāko to krāsu, nu, viņš ļauj tās krāsas saskatīt labākajos toņos, nu, dabīgajos toņos. Kā arī T5 viņas izstaro tādu vienmērīgu un patīkamu gaismu, ja, kas ir tas glēra apžilbināšana, ko arī runāja. Tas tāpēc, ka viņa tā pats gaismeklis, viņš ir garš un viņam tā izstarošana notiek uz plašas virsmas, ja, kur pretēji pieņemsim pret ledu, ja, kur tā gaisma tiek izstarota no samērā mazas virsmas, no tās diodes, un tad viņai jāizstaro tā gaisma, lai viņa varētu tā kā pārklāt sasniegt to lumeni, nu, to apgaismojumu līmeni, ja, un dažreiz var rasties arī tas, ka nu, tas apžilbinājums, tas, kad viņa no viena punkta tiek izstarota ļoti spēcīgā līmenī, lai sasniegtu to kopējo prasījumu. Nu, jaudas koeficients T5 un T5 gaismakļiem ir 0,95. Tas nāk standartā, jā, praktiski visiem, jo viņi tikai strādā ar elektroniskiem barošanas blokiem. Atšķirībā, kā T8 strādāja, bija gan magnētiskie, kas pirms tam bija kas ar starteriem, tad parādījās jaunie, kas bija jau ar elektroniskiem barošanas blokiem, un T5 viņas ir tikai barošanas elektroniskiem barošanas blokiem. Nu, tādas tās attiecības izskatās uz papīra, ja saliek kopā, pieņemsim, LED un T5. Ja. Var jums droši pateikt izmaksu ziņā, jums jārēķinās, ka nomainīt, pieņemsim, ilgtermiņā un uzturēt šodien, pieņemsim, LED vai T5. Nu, jārēķinās, LED izmaksās šodien uz sitienu vismaz 3 reizes dārgāk, nekā nomainot, pieņemsim, un veicot tos pašus darbus, sasniedzot tos pašus rezultātus ar T5 apgaismojumu. Tas nebūtu nenozīmē, ka LED tehnoloģijas nav jāizmanto. Jā, LED tehnoloģijas ir nākotne, bet šodien pastāv vairākas iespējas arī sasniegt efektīvus rezultātus, neizmantojot LED tehnoloģijas. Jā. Cik tas ilgi būs, es nezinu, godīgi.
Jā, tas vienīgi atkarīgs no lielākiem ražotājiem, tādiem arī kā Havels Silvānija, Osrams, Philips, jā. Atkarīgs arī no Eiropas direktīviem, kad viņi nolems, jā, kaut ko atgriezt, kaut ko aizliegt papildus. Kā arī attīstoties tehnoloģijām, kad cenas kritīsies, jā, es uz LED apgaismojumu cenas kritīsies un lumenu uz vatu efektivitāte pieaugs. Bet kad tas būs, to es nezinu. Arī katram no jums ir savu uzņēmumu specifiku, kur apgaismojums ir būtiska nozīme ikdienas uzņēmēja darbībā. Tāpēc, ja jums arī piesim kādu papildus jautājumu par ko, kādu gaismu, kas būtu pareizāk, mēs varam pieņemsim piedāvāt jums bezmaksas konsultāciju, kur mēs varam sazinoties un vienojoties par tikšanos. Mēs varam izskatīt jūs esošu apgaismojumu infrastruktūru un ieteikt, kā rīkoties un uz ko konkrēti mainīt, kādas ir iespējas. Visbeidzot arī vēlējos informēt par aktuālu informāciju no Havels Silvānija. Es viņu tikai saņēmu vakar pēcpusdienā, tāpēc man īpaši priņi nebija tā sagatavoties. Bet šobrīd uzņēmumu saviem klientiem piedāvāja veikt apgaismojumu infrastruktūras nomaiņas un modernizācijas darbus, neveicot sākotnējās investīcijas no uzņēmuma puses. Respektīvi tik piedāvāt iespēju uzņēmumiem gan privātajā, gan publiskajā sektorā modernizēt apgaismojumu infrastruktūru, izmantojot visu piedāvoto Havels Silvānija produktu spektru, tas gaismekļu spuldzes, tur, un pat tiem noreķinoties no ietaupījuma, ja, kas radīsies modernizācijas procesā. Par šiem jautājumiem būsim arī priecīgi jums runāt individuāli, jo apzināmies, ka katram uzņēmumam savu specifiku un savas prasības. Palielam tas man būtu arī viss, tieši iekļāvos. Varbūt ir kāds jautājums, kāds papildus jautājums. Es tur droši varu atstāt šos te arī paraugus, kas man bija līdzi, ja kādam arī interesē. Var apskatīties, paskatīties. Koordinātas, jā, man ir biznesa kartiņa, jūs droši varat pienākt kafijas pauzē, mēs varam apmainīties ar kontaktiem, tas droši, jā, tā kā, jā, tur, jā, droši. Kā jūs komentēsiet to faktu, ka jūs pieminējat Osrams, bet Osrams jau 2013. Gadā ir pilnīgi apstādinājis luminescento lampu attīstību un uzlabošanu pārgājis uz LED gaismakļu ražošanu. Viņi, tos cilvēkus, kas ražo, viņi nu, pārcēla viņus uz LED. Kāpēc viņi tā darījuši, ka viņi nav saskatījuši to potenciālu, ko saskatīja Silvānija? Es neesmu Osrams, nezinu. Nē. Nu, luminescentās pulses vēl šodien viņi lielākā daļa apgaismo. Jā. Viņi tas T8, kas ir dienas gaismas, 18, 36 un 58 vatus pulses, vēl es esmu saskārušies, vēl šodien ir tās vēl iepriekšējās T12 pulses, ja vēl kāds zina, par ko es runāju. Jā. Mēs esam redzējuši, ka piesim noliktavās tās vēl deg, jā. Nu, tādus brīnums. Nu, un tad mums ir pati tā luminescentās pulze, viņa ir tā tehnoloģija, viņa jau tuvu tika radīt, es nezinu, tur man liekas, tuvu pie 100 gadiem. Viņa viet, viss tā tehnoloģija, kas tik vienkārši viņa laika gaitā ir uzlabojusies. Jā, bija T12, T8, tagad ir T5. Jā. Kas ir efektīvākais risinājums? Ja jums ir svarīgas, piemēram, izmaksas, un, jo pa lielam arī kā bija, jā, uz atmaksas termiņiem, vidējais atmaksas termiņš būs nomainot un investējot, piemēram, uz lumenu, būs no 1 līdz 2 gadu. Ja skatoties uz kopējā fonu. Jā. Tāpēc, ka izmaksu ziņā, jā, ietaupījums būs mazāks. Jā. LED, kā es jau teicu, vatu ziņā un enerģijas samazinājuma ziņā viņš ir priekšā. Jā. Bet attiecīgi izmaksu ziņā projekti, un tajā pašā laikā ņemot vērā to ietaupījumu, ko var sasniegt ar T5 luminescentes spuldzēm, atmaksas termiņš arī būs no 1 līdz 2 gadiem. Tā kā jautājums, kur skriet, jo šī ir pārbaudīta tehnoloģija. Viņa strādā, mēs zinām to, kad viņa strādā, jo viņas jau ir no 50. Gadiem jau nāk, ja, un tas, kad viņas, pieņemsim, strādā tās 20 tūkstoši stundas, 24 tūkstoši stundas, kas tas ir ielikts iekšā, viņa jau ir nogājusi savu. Ja. Tam jau ir visi pierādījumi. Tā kā, palielam, jā. Mazs jautājums. Man arī patīk tie 5 lampiņas, jā. Mēs viņas lietojam. Tāds komentārs IKEA, tad veikala tīkls ar šo gadu pārtrauc vispār luminescento lampu, nu, tirgošanu savos veikalos. Nu, tā, jā. Jā, bet tas jau atkarīgs no katra uzņēmuma specifikas, uz ko viņi grib iet, jā. Nu, es nevaru likt IKEA tirgot luminescentās spuldzes, jā. Nu, palielam, nu,
mēs pārstāv uzņēmumu Havels Silvani, ja, kas ražo šādu spektru. Ja, katram klientam es jau nemēģinu uzspiest T5 spūdus, nepārprotiet mani. Es vienkārši arī pasaku to, ka ir vēl citas iespējas samazināt savu elektroenerģijas patēriņu, ja, un sasniegt efektivitāti tajā pašā laikā, samazinot CO2 izmešus, ja, vai tas būtu juridiskais vai publiskais sektors. Ja, un tajā pašā laikā neieguldieties, pieņemsim, jo katrs var, kāds var atļauties ieguldīties, pieņemsim, ledā izņemt tos līdzekļus no apgrozījuma, ja, nu kāds īpaši nevar, kāds varbūt domā, jā, es gribu optimizēties, bet visu laiku lec, johaidī, man uz ledu naudas nepietiek, ja. Bet re, kur ir iespēja, ir T5, ja. Kas būs pēc 5, pēc 10 gadiem, es nezinu, bet ieliekot šo spūdzi šodien, ja, ņemot vērā to, ka viņa degs 24 000 stundas, tie ir vismaz 6-7 gadi, ja. Tajā laikā varbūt attīstīsies lecs, varbūt neattīstīsies lecs, ja, varbūt tajā pēc tiem gadiem, nu tad jau varēs skatīties un tālāk izvērtēt, ja, kādas ir iespējas turpināt. Pieņemsim, uzlabot tās ēkas efektivitāti, ja. Bet šodien es jums varu pateikt droši, šīs spūdzes izstaro vidēji no 95 līdz 100 lumenu uz vatu, ja. Tas ir pa lielam tikpat daudz, cik kvalitatīvas led spūdzes, kas maksā naudu. Ja? Ja jūs runājat, pieņemsim par tādiem, es negribu nosaukt, pieņemsim konkrēts nosaukums, pieņemsim par ķīniešu izcels led spūdzēm, viņa nekad neizstaros 90 līdz 100 lumenu uz vatu, un tas ir atkarīgs no krāsas toņa. Ja? Vai tas būs 830, tur lumenu uz vatu būs vēl zemāk. Vidē var rēķināties no 70 uz 80 lumeniem uz vatu. Tad sanāk to, ka pat ieliekot T5 spūdzi, jūsu elektroenerģijas patēriņš būs mazāks. Nekā, ja jūs gribēsiet sasniegt tādu pašu apgaismojumu līmeni, ieliekot ledu, jo ledu jums vajadzēs ielikt vairāk, lai sasniegtu to gaismas plūsmu no lumeniem uz vatu. Ja. Tā kā tas arī viela pārdomām, ja, tāpēc es saku, katram uzņēmumam ir sava specifika. Katram uzņēmumam ir kaut kādas savas standarti uz apgaismojumu, kur viņiem vajag vairāk, kur viņiem vajag mazāk. Ja. Piesim tāpat arī šeit, piesim, mēs sasniedzot to pašu apgaismojumu, tas panels, kas Silvānijas tur stāv, T5 aiz jums, ja, viņš ir 3x14. Ja. 3x14 vati, ja. Viņu nāk 2x14, 4x14, tāpat var ielikt paneli 1x21 vats, 2x35 vati, 4x30, viņus var kombinēt, plus viņiem nāk, viņi savienojumi visu ar vadības sistēmām, jūs vēl paralēli varat viņus regulēt. Vienīgais mīnus, kas ir, jā, kas ir, luminescence spūdzēm, viņām ir mīnus, viņas kalpo ātrāk, viņam mūžs samazinās no ieslēgšanas, izslēgšanas cikliem. Ja. Tas ir fakts, tas ir visām, piemēram, dienas gaisa luminescence spūdzēm, jo tu viņu slēgā katras 2 minūtes iekšā ārā, jo mūžs viņam samazinās. Tas tā ir. Ja? Sakiet, lūdzu, kā šīs lampas uzvedās ārējā, nu, zemā temperatūrā, ja? Ja, līdz 0 grādiem, līdz 0 grādiem viņi strādā perfekti, ja? Protams, jo augstāks viņām, jā, piesim, salīdzinām ar ledu, lai izmantotu viņus ārā, leds ir labāks. Nu, nevis labāks, bet, nu, jā, bet pie mīnus 20-25 grādiem iespējams, ka viņi var nepalaisties, jo, nu, viņus ir uzsildoties gāzē, nu, viņai jāuzsildās iekšā, jā. Viņas optimālā temperatūra ir no 25 līdz 35 grādu Celsija. Uzsilstot līdz tādai temperatūrai, tad viņas izdod maksimālo to gaismas plūsmu, kas ir, jā. Pieņemsim, 14 vatu spūdzē tie 1250 lumeni, jā, kas ir analogs uz 600, uz 18 vatu spūdzi, jā. Pie zemākām temperatūrām viņas degs, bet tā gaismas atdeve būs mazāka, jā. Pie 25 grādiem, jā, iespējams, viņi var neieslēgties, jā, viņi var nepalaisties. Bet, nu, ziemā strādājot, bija pirms tam visas izkārtnes, kas agrāk bija, pirms sākās visas LED tehnoloģijas, jā, viņas visas bija balstītas uz T8, jā, uz dienas gaismas spūdzēm. Nu, it kā ziemā viss strādāja, visi dega, jā. Nu, cik bieži mums Latvijā ir mīnus 35 grādi pāris dienas gadā, nu, tā kā. Nē, nav ne starter, nekas, viņas ir uz elektro, tas ir T8. Tā, tur ir tas T elektroniskais barošanas bloks iekšā. Nu, jā. Un jaudas koeficients viņiem efektivitāte ir 0,95%. Praktiski tas pats, kas tagad sola labākiem un arī tā kā, kvalitatīvākiem LED tipa produktiem, spūdzēm un gaismikļiem.
Labi. Paldies.